Parunāsim par attiecību veidošanu un par meliem. Viss ir jāizrunā. Un ģimenē arī noteikti. Nevajag slēpt. Nekad. Un, protams, ka vieglāk dzīvot tiem, kas nemelo. No labi, viņi nav ērti, viņi daudziem nepatīk. Sevišķi radiem. Nu un? Mēs taču nepiedzimstam, lai visiem patiktu. Nu noteikti, ne. Ģimenē nav mans un tavs. Ģimenē ir mūsu un mēs. Un tad, kad audzina bērns, to dara gan vīrietis, gan sievietām divreizē. Un vecvecāki pastāv malā. Un pagaida, kas notiek. Jā, tas bērns nāk arī pie omas parunāties, bet nekādā gadījumā nevar uzklausīt sūdzības par mammu vai tēti. Nu, tie vīrieši mums no laika gali bijis tā, ka viņi tie labiņie, viņi daudz ko atļauj. Un mammas pa lielam ir tās sliktās, kas liek darīt un strādāt. Nu jā, un tad vēl omas piemet uguni un sāk žēlot. Nu, briesmīgāk jau nekā nevar būt. Tā ir sabiegt bērnam dzīvi. Nevienu nevajag žēlot, vajag mīlēt. Un mīlēt ar stingrību, protams. Ir tik viegli sabojāt cilvēku pāri. Dodot viņam visu to, ko viņš prasa. Bet viņš aug ar vienu lielāku, viņas prasības kļūst ar vienu lielāks. Un to vērtību jau tā, es nezinu, cik maksā tie trakie telefoni. Man ir vecs un divas pogas strādā un vairāk man neko nevajag. Tas ir tikai telefons, tā nav spēkmantiņa, tas ir saziņas līdzeklis un nekas vairāk. Kad es skatos uz ielas, kad arī vecmāmiņas var iet un runāt pa ielu, pat ejot pāri ielai, un sūdzās pa saviem bērniem tā, ka viss pasaules skan, man ir kauns. Šīs sarunas ir noteikti intīmas, un tikai tā mēs varam pasargāt savējos, ka mēs to nerādam visā pasaulē. Tāpat ir ar fotogrāfijām, vai vajag likt tos plikos bērniņus. Es atbalstu tās mammas, kas negrib arī bērndārzā kopējās bildes, jo tas bērns ir maziņš un neaizsargāts. Un katrs bērniņš ir savādāks, viens aug ātrāk, viens aug lēnāk, bet beigās izaug pilnīgi viss. Ko nedrīkstam darīt? Bērnus salīdzināt, un arī cilvēkus nedrīkst, un dzīvnieks arī nedrīkst. Es zinu gadījumus. Kad sunim ir depresija, tāpēc, ka salīdzina ar to pašu sugu suni, kas ir bijis 20 gadus atpakaļ. Kas ir depresija? Tas ir tad, kad smadzenēm nepiekļūst skābeklis. Tātad, tad, kad mēs iespringstam, vai nu mēs esam nobijušies, vai dusmīgi, vai mums ir bail. Tikai skābekļu trūkums smadzenēs mums neļauj attīstīt domāšanu, tikai skābekļu trūkums mūs noved arī pie vecuma demences. Nu tad grozīsim smadzenes. Un kā tu to var izdarīt, iegūstot jaunu zināšanas? Jums nav jāstudē. Jūs varat mācīties no grāmatām. Un ja jūs kaut ko ļoti vēlaties zināt, iespējas uzzināt, uzrodas pašs gan nejauši satikt cilvēki, gan sižets televīzijā, kā man brīžiem nakts laikā. Un jūs zināsiet. Tā ir lielākā vērtība, to mums nevar atņemt neviens. Mums var izdiet pilikus, paņemt naudas makus. Nu, lai ņem, tikai bildes nelieciet iekšā un bērnu un mazbērnu bildēm. Makā nav jāstāv. Makā ir tikai naudiņa. Un tāds liels arī nevajag. Tas pievieš uzmanību tiem, kam gara nakļa. Un pensionāriem ieteikt to pensiju nelikt visu makā. Nu, noteikti ne. Šobrīd ir laiks, kad garnačs staigā mums blakām. Šobrīd ir laiks, kad mēs redzam patiesību. Var izraut somiņu un narkotikas lieto ļoti daudz, un tur vajag naudu. Un tai narkotika reibumā ir vēl trakāk nekā alkohola reibumā. Tas cilvēks nejāc, ko dara. Viņš ir arī vardarbīgs. Pēc tam gan viņi saka, ka viņi nekā neatcerās. Bet tas neko nenozīmē. Vecu tanti, pat dienas laikā izraujot sumiņu un apgāžot šim slidenā laikā, nu viņi var nokļūt ne tikai slidnīcā, bet pat morgā. Un tumsā arī nekur nav jāsteigā.
agri no rīta atmosties, paskatīties debesīs. Nevajag vazāties pa veikaliem, un nu jau liela daļa to vairs nedara, un nedarīs arī. Domājiet, ko ēdat, bet padomājiet, ko jūs domājat. Ja jūs vēlat labu citiem, par jums arī padomās. Tas viss nāk atpakaļ, un tas viss ir tik ļoti vienkārši. Nu tad lasiet grieķu mītus un pasakas, es to daru vēl joprojām. Jo tas jaunais, kas ir klāt, nav jau nekāda liela neredzēta lieta. Tas jaunais, kas šodien jau ir klāt, ir ļoti sen aizmirsts vecais. Pasaulē viss ir par apli un par spirāli. Un ļoti bieži arī daudz, kas atkārtojās. Mūsu māca, mēs vienreiz dabojam ar grābekli, mēs otrreiz, un cits vēl trešo reizi arī jau nemācām. Esiet kārtīgi un disciplinēti. Rūpējieties par savu veselību, arī garīgo. Neklausieties visas tās muļķības, ko jums cenšās iestāstīt, tie ir galīgi meli. Un sāciet domāt ar savu galvu, ieslēdziet smadzenēs loģikas pogu, un tad jums viss kļūst skaidrs. Un noticiet tam, ko jums atsūta to informāciju, kad ir ieslēgta loģikas poga. Jo pasaulē ir ļoti pēc kārtības un ļoti loģiskas. Pasaulē nevar būt haoss, jo tad pasauli nevar pastāvēt. Arī cilvēks nevar pastāvēt, kurš dzīvo haosā. Viņš slimo, viņš ir stresēns, un viņš krīt uz mariem citiem. Nu tad darīsim visu iespējamo un pat neiespējamo, vai mēs viens otram nekristu uz nerviem.